Madonas slimnīcas dzemdību nodaļa, ko iecienījušas grūtniecas teju no visas Latvijas, no 9. Līdz 29. Martam ir slēgta. Kā norāda slimnīcas administrācija, nodaļa tiek slēgta īslaicīgi, tam pamatojums darbinieku pārējoša darba nespēja un atvaļinājumi. Mums ir saslimuši divi dakteri, divi dzemdību speciālisti ginekologi, un līdz ar to mēs esam spiesti atrisināt šo situāciju tādā veidā, ka pieveram nodaļu uz īsu laiku, jo darba nespējas lapas ir darba nespējas lapas, un faktiski jāsaka tā, ka dakteri arī ir cilvēki, un kā jebkurš cilvēks arī dakteri slimo. Līdz ar to pieņemts lēmums arī pārējiem medicīnas darbiniekiem piedāvāt izmantot ikgadējos atvaļinājumus. Lai slimnīca arī nezaudētu finansiāli, arī darbinieki nākuši pretī, un mēs vienlaicīgi izdaram arī to darbu. Darbinieki aiziet atvaļinājumā, tas runa ir par vecmātēm, runa ir par bērnu māsām un pārējie dakteri turpina strādāt, jo mums jānodrošina ginekoloģiskā palīdzība arī tā vai tā. Iepriekš 2016. Gadā Madonas slimnīca dzemdību nodaļa uz ilgāku laiku tika slēgta saistībā ar renovācijas darbiem. Šajā laika periodā nodaļā tika ierīkota otra dzemdību zāle, izveidota jaundzimušo palāta, kā arī izbūvētas labierīcības cilvēkiem ar kustību traucējumiem un darbinieku telpas, uzlabota siltumapgāde un ventilācija, radot maksimāli ērtus un mūsdienīgus apstākļus kā pacientam tā darbiniekiem. Taču līdzīgi kā valstī kopumā, arī Madonas slimnīcā ik pa laikam ir problēmas ar kadru nokomplektēšanu. Formāli varbūt netrūkst, bet tai pašā laikā ir slimības lapas, ir citi darbi un ir, protams, arī cilvēkam, kā jebkuram arī privātā dzīve. Tā kā visu brīvo laiku pavadīt slimnīcā, tas nav tas labākais variants. Vēlgi ņem vērā to, ka arī ir liela pārstrāde un mediķi tāpat kā visi, kam ir liela psiholoģiskā slodze un liela pārstrāde izdeg. Līdz ar to arī sākas problēmas. Es pieļauju, ka tās darba nespējas lapas un problēmas arī daļēji saistītas ar to, ka tā slodze ir milzīga. Vai ir pārliecība, ka ar aprīli nodaļa būs vaļā? Es tam gribu ļoti ticēt. Teikt, jā, es ceru, ka jā. Jāpiebilst, ka Madonai tuvākās medicīnas iestādes, kur vērsties dzemdību gadījumā, ir Balvu un Gulberes slimnīca apvienības dzemdību nodaļa Balvos, dzemdību nodaļas Jēkabpilī, Valmierā un Rēzeknē. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.